Ūdens līmeņa paaugstināšanās Daugavā atbildīgajiem atkal liek lauzīt galvu par to, vai un cik lieli plūdu draudi gaidām tuvākajās nedēļās. Šodien Ķegumā tikās politiķi un iesaistītie eksperti, lai runātu arī par secinājumiem, kas izdarīti pēc janvāra dramatiskajiem notikumiem Jēkabpilī. Un sanāksmē sekoja līdz kolēģis Ģirts Svirbulis. Ūdens līmenis Daugavā turpina paaugstināties un prognozējams, ka tā tas turpināsies vēl vairākas dienas. Tādēļ visā valsts austrumu daļā joprojām spēkā ir dzeltenais brīdinājums. Daugavpils apkārtnē arī oranžais brīdinājums, jo Augšdaugavas novadā šobrīd veidojas draudīgākā situācija. Tur posmā Vaikuļāni Nīdzgale sākuši saplūst nevien palienes, bet arī ceļi zemākajās vietās mazdārziņi un atsevišķas viensētas. Tādēļ novada pašvaldība mudina valdību šajā teritorijā izsludināt ārkārtējo situāciju. Pāris pašvaldības ceļas vietas pagastā bija aplūduši otrdien, trešdien aplūda, tātad vakar jau aplūda arī Sventes pagastā, jau valsts ceļš aplūda, un ņemot vērā to, ka gan Krāslavā, gan Piedrujā vēl strauji šobrīd palielinās ūdens līmenis, tad mēs arī vēršam valdības uzmanību uz to, ka Augšdaugavas novadā konkrētajos pagastos, septiņos pagastos būtu jāizsludina ārkārtējā situācija, mūsu lielais monstrs Latvenergo, ir nolēmis pelnīt uz paliem un notur ūdens līmeni pļaviņu Hess ūdenskrātuvē 8,20 m līmenī. Šoreiz plūdi būs diezgan plaši, bet noteikti nevajag uzreiz sabīties, jo tie skars pārsvarā teritorijas, kas nav apdzīvotas blīvi vismaz. Protams, atsevišķas viensētas saimniecības var aplūst, bet arī brīdinājuma teritorijā vienīgā pilsēta, kas ir Ilūksta, bet pašai Ilūkstai arī lieli plūdi nedraud. Aktuālo situāciju šodien pārunāja arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Māris Prindžuka vadītā krīzes padome cīņai ar plūdiem, kurā ietilpst valdības pārstāvji, glābšanas dienesti, meteorologi, pašvaldības un policija. Ministrs ar Augšdaugavas novada pašvaldību jau pārunājis ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Saskaņā ar likumu viņiem ir jāsasauc civilās aizsardzības komisijas sēde, sazvanīju pašvaldības izpildu direktoru, viņi to darīs rīt no rīta. Es arī skaidroju tiesiskās pusi, ko nozīmē ārkārtas situācija, jo tur ir arī zināmi mīnusi attiecībā uz apdrošinātiem sējumiem, kur var zaudēt šīs te apdrošināšanu. Un arī tā situācija šobrīd vēl nav tik traka, ir 5 vai 6 ceļi slēgti, bet var aplūst viensētas, var aplūst vasarnīcas, bet tomēr tā evakuācija tuvākajās dienās varētu būt vajadzīga. Savukārt klātesošie Latvenergo pārstāvji uzsvēra pļaviņu Hess atvēršana situāciju Augšdaugavas apkārtnē nekādi neuzlabošot. Es ļoti labi saprotu iedzīvotos šī novada, bet pļaviņu hidroelektrostacija šajā novada teritorijā neko nevar ietekmēt. Mums ūdenskrātuves augstuma atzīme ir 72 metri virs jūras līmeņa, savukārt Daugavpils apkārtnē ir 90 metri virs jūras līmeņa. Līdz ar to fizika neļauj mums neko ietekmēt. Sapulces laikā tika izvērtātas arī janvāra plūdu mācības. Ministrs Sprindžuks uzsvēra nepieciešams veikt grozījumus valsts risku pārvaldības sistēmā, lai turpmāk atbildīgie dienesti lēmumus, piemēram par cilvēku evakuāciju, varētu pieņemt operatīvāk. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.